Re, viss ēters ir te! Mēs ziņās jau esam stāstījuši, ka ir uzņēmēji, kas jau tagad lēmuši sākt strādāt tikai tā sauktajā zaļajā režīmā, bet daļai darbinieki vēl visi nav vakcinējušies. Un kāda tad ir situācija uzņēmumos par to plašāk Iļas Kozina sižetā? Latvijas uzņēmumi jau ir sākuši pielāgoties mainīgajai epidemioloģiskajai situācijai. Negaidot valdības lēmumus, uzņēmumā Latvijas mobilais telefons nolēma, ka no pirmdienas strādās tikai zaļajā režīmā. Proti, LMT klientu apkalpošanas centros visiem darbiniekiem būs jābūt ar COVID-19 certifikātiem, un arī klientiem, ja viņi vēlēsies apkalpošanu klātienē, būs jāuzrāda COVID-19 certifikāts. Izmaiņas darba organizācijā uzņēmumam nav jaunums, jo jau iepriekšējos pandēmijas viļņos LMT darbinieki ar dažiem izņēmumiem strādāja attālināti. Šobrīd nāk uz darbu tikai tiem, kam tas ir nepieciešams, un mēs joprojām pārsvarā darbojamies attālinātā režīmā. Bet ar visu to mums šobrīd no mūsu biroja kolektīva jau vairāk kā 90% kolēģi ir vakcinējušies. Darbs klātienē īpaši aktuāls ir Latvijas ražošanas uzņēmumiem, kuri darba specifikas dēļ nevar darbu organizēt attālināti. Piemēram, uzņēmumā Orkla Latvija jau kopš pavasara darbiniekus mudināja aktīvi vakcinēties. Līdz ar to Orklai piedrošā pārtikas preču zīmolas Pilva ražotnē vairāk nekā 90% darbinieku ir vakcinēti. Ja īstenojās tas scenārijs, par ko jūs minējāt, tad visticamāk tā problēma mums nebūtu tik liela. Bet jāsaka, protams, ražošanas process nav iespējams attālināt, viņš viennozīmīgi notiks klātienā. Taču, ja būs iespēja darbiniekiem strādāt uzrādot negatīvu COVID-19 testa rezultātu, uzņēmums šo iespēju izmantos. Ja likumdošana to atļaus, tad, protams, mēs arī sekosim tam un ļausim tādu iespēju. Iepriekš ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs apliecināja, ka ieviešot jaunas pandēmijas ierobežojumus ekonomikas nozarēm, kas no tā cietīs, valsts nodrošinās atbalsta programmas. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.